Svētdien vēl kāds koncerts Rīgas domā, un tajā būs unikāla iespēja dzirdēt pirmo vispārīgo latviešu dziedāšanas svētku garīgās mūzikas programmu. Domā uzstāsies vairākas muzikālās apvienības, Rīgas Latviešu biedrības kamerkors Austrums kopā ar Rīgas Tehniskās universitātes vīru koru Gaudē Āmus, arī Rīgas 6. Vidusskolas simfonisko orķestru un arī jaukto koru Saule un Rīgas Latviešu biedrības jaukto koru, arī ērģelnieci Diāna Jaunzeme Portnājeva būs. Un vairāk jautāsim kamerkora Austrums diriģentam Ārijam Šķepastelam. Labrīt! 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 Es saprotu, ka jūs esat arī idejas autors šai koru sanākšanai. Es esmu idejas pārņēmējs, jo idejas autors ir mūsu Rīgas Latviešu biedrības priekšsēdētājs Guntis Gailītis. Vai es, to var... Jā, es viņu satiku kādreiz mūsu biedrības gaitenī, un viņš teica, vai tas nav zīmīgi, ka pirmos trīs dziesmu svētkus ir rīkojusi Rīgas Latviešu biedrība, vai par to visa mūsu tauta zina? Vai šis koncerts var tikt saukts par tādu savu veidu ceļojumu vēsturē? Tas noteikti ir ceļojums, un tas ir noteikti aizrautīgs ceļojums, un tas ir tāds tā kā mazliet arheoloģisks ceļojums. Mēs mašiek, ka ieiesim tādā teritorijā, kur līdz mums neviens vēl nav atradies. Kāpēc ir svarīgi klausītājs iepazīstināt ar šo pirmo dziesmu svētku programmu? Mūsu doma ir tāda, ja mēs zinām, kas ir Ainis, ja mēs zinām, kas ir Aspazīme, mums ir noteikti jāzina, kas ir pirmie dziesmu svētki. Un līdz ar to nav jautājumu, kāpēc. Tas tāpēc, ka tā ir mūsu daļiņa. Jūs arī plānojat līdz 100 gadai izveidot koncertu ciklu, kurā šos te pirmos dziesmu svētkus tad izdziedāt dažādos koncertos? Nu, tā ir tāda mūsu tāda slēpta vēlme, bet jā, mēs noteikti par to cīnīsimies, jo šobrīd mani atbalstīja gan mūsu doms, gan mani kolēģi, kā Ivars Cinkus ar vīru koru Gaudē Āmus, un es domāju, ka mūsu draugu pulks, kas mēs vēlamies šo vēsturi, kā saka, restartēt vai vienkārši atcerēties, jā. Jo principā mēs nodarbojamies ar to, lai tā mūsu latviskuma, nu tā aizmetņa saknīte, lai mēs saprastu, no kurienes tad mēs esam nākuši un kādā vidā mēs esam izveidojušies. 1873. Gads pirmie latviešu dziesmu svētki. Jā. Vairāk nekā 100 gadi pagājuši. Vai 142. Jā, 142. Vai ir iespējams izmērīt to pienesumu, ko Latvijas kultūrā ir devuši dziesmu svētki? Protams, pirms 142 gadiem mums nebija neviena profesionāla komponista. Līdz ar to koncertā skanēs lielākoties vācu meistaru darbi, bet es gribētu uzsvērt, ka meistaru darbi, nevis amatnieku darbi. Pa 142 gadiem, protams, valoda ir attīstījusies, mums dažreiz nākās mazlietiņ pasmaidīt, varbūt, ka tāds kāds vārds ir beidzis pastāvēt. Un jūs mums arī notas atnesāt, jā, ne? Es jums parādīju, lai jūs paši arī pasmaidītu mazlietiņ. Varbūt es varam arī parādīt mazliet kamerai tuvāk. Nu, ir skaidrs, ka mēs daudz nesaprotam. Nu tā, katru otro trešo vārdu, jā. Varbūt var mēģināt izbortot. Un pieņemsim, mūsu smaids, pieņemsim, raisījās no tā, ka kungs dod mums sirsnīgi iekārot. Kādā gan veidā mēs varētu kaut ko iekārot? Nu, censties pēc tevis, kungs. Jā. Nu, tas tā, mas jociņš. Un labi, pavisam īsti noslēgumā, tad... Kāda būs tā svētdienas programma? Varbūt vēl mazliet vairāk varat pateikt? Mazlietiņa detalizētāk būs tā, ka mēs pat bez tā, ka mēs tiešām mēģināsim atcerēties visu to programmu, kāda bija pirmajos dziesvētku, nu, pirmajā dziesvētku koncertā, mēs iekļāvām koncertā vienu pirmatskaņojumu, kuru ir sarakstījis speciāli vīru korim Gaudē Āmus, mans kolēģis un draugs Andris Gailis. Un tas ir ar ojāru vāciešu tekstu, kad gājiens iet. Nu, tas tā kā veltījums arī dzen dziesmu svētku kustībai. Un tā, lai nebūtu tikai arheoloģija vien, bet būs arī viens jaundarbs. Labu darbu jūs darat. Un es domāju, ka tieši svarīgi, ka tas sākums tam koncertu ciklam, kas vēlāk taps, ir laikā, kad mēs tikko esam atzīmējuši arī valsts 97. Dzimšanas dienu.